šai sižetā es vēlos paņemt jūs līdzi uz nākotni, uz 2592. gadu. Un šim stāstījumam būs arī viena galvenā varone, kura izgaismos daudzus aspektus no tās dzīves, kāda viņa šai nākotne varētu būt. Un šī varone ir Alisa Dietrichsone. Es viņu sastapu 29. martā pagājušajā gadā. Un viņā ir mediķe, strādāja Tobelas slimnīcā, vismaz tajā laika punktā. Un tas bija toreiz, vismaz priekš manis, tāds ļoti negatīvs laika posms, jo es biju cietis no uzbrukuma, es biju ļoti nomākts, ļoti sagrauts un neticēju tālākai dzīvei. Un šis šoreiz būs tāds ekstrēms pretpiemērs, ka dzīve var turpināties ļoti tālu nākotnē. Un tātad tas pirmais pieņēmums, uz kuru viss šis stāsts sāk balstīties, ir tas, ka visi šie futuristu apgalvojumi, ka cilvēki varēs dzīvot bezgalīgi, ja, nu, vienkārši tik ilgi, cik viņi vēlēsies, kaut kad tuvākajā nākotnē piepildīsies. Pie tā zinātnieki strādā, medicīna attīsta straujā tempā, un jā, šis stāsts ir arī saistīts ar medicīnu. Tātad pastāv pamatots apgalvojums, ka cilvēki, kuri ir jaunāki pa 40, varēs pārvarēt novecošanu. Ka viņi varēs aizmukt no nāves. Protams, nākotnē cilvēki arī mirs. Viņi mirs no negadījumiem. Viņi mirs tāpēc, jo viņi vairs negribēs tālāk dzīvot. Viņi mirs no slepkavībām vai no militāriem konfliktiem. Bet viņiem nebūs jāmirst no vecuma, ja viņi to apzināti nevēlēsies. Un šeit Alisa Dietrichsone ir labs varonis tāpēc, jo viņai kā sievietei ir mazāks risks nomirt no kaut kādiem darba negadījumiem, no kaut kādiem uzbrukumiem vai tam līdzīgi. Nu, vienkārši matemātika, statistika. Un šis tālās nākotnes laika posms ir arī saistīts ar to ilūziju, ka Latvijai būs lemts saules mūžs, ka Latvija varēs pastāvēt miljārdiem gadu un eksistēt tik ilgi, kā saule eksistē. Un uz doto brīdi vislabākā simulācija, kurā dod mums ieskatu šādā nākotnē, ir datorspēle Stellaris. Un šai datorspēlē nu dien man ir izdevies sasniegt 2592. gadu. Un šis gads ir iezīmēts militāra konflikta kontekstā. Nesen notika masīva kosmiska kauja starp stiprām kosmosa flotēm, starp pirātu Latviju un galaksijas tādu tā kā, nu, pangalaksijas koalīciju, ar kuru mēs esam militārā konfliktā. Un, protams, bija smagi zaudējumi. Kosmosa kuģi tiek laboti bāzē, kur piedalījās šai kaujā. Un šai gadā viennozīmīgi būs arī daudz ievainotie, kuri dotos apakaļ no šīs smagās kosmiskās kaujas uz kaut kādām planētām, kā Zemeslode vai arī citām planētām, kas ir attālāk no frontes. Šeit ir ideja, ka kaut kur aizmugurē ir slimnīcas,
hospitāļi, kur notiek šo ievainoto ārstēšana. Un tas pieņēmums šai stāstā būtu tāds, ka Aleksa Dritrisone kā ķirurgs strādātu vēl ar vienu kā ķirurgs. Tas tehnoloģijas, kā viņa strādātu, būtu radikāli izmainījuši. Tas viss būtu ļoti robotizēts, ļoti augsti attīstīts. Kā piemēru tam, cik tālu lietas būtu attīstījušās, es aicinātu jūs paskatīties 600 gadus atpakaļ pagātnē, kāda bija situācija ar medicīnu toreiz. Toreiz samērā aktuāla tēma bija melnā nāve, jeb mēris. Un toreiz bija arī ārsti, bet viņu izpratne par to slimību bija ļoti primitīva, un tās metodes, kā ārstēt šo slimību, bija ļoti aprobežotas. No mūsdienu perspektīvas, pat aplamas. Un tas, man liekas, mums arī dos tādu kā ieskatu, kā viņas darbs varētu izskatīties nākotnē. Proti, pavisam savādāks. Tik ļoti atšķirīgs no tā medicīniskā darba, ko viņa veic šobaldien, ka mums pie labākās gribas nebūtu iespējams izprast, kāda ir situācija. Un kaut arī datorspēlē izskatās, ka Latvija kontrolē lielu daļu no galaksijas. Vajag apzināties, ka reāli tā tomēr ir tikai ļoti niecīga daļiņa no galaksijas. Jo šai spēlē ir attēlota galaksija ar 1000 zvaigžņu sistēmā. Mūsdienu vērtējumi gan raugas uz to, ka piena ceļa galaksijā vien ir atrodami zvaigžņu skaiti, kuri ir mērami miljardos. Ne tūkstošos, ne miljonos, bet gan miljardos. Tā kā tas viss, kas tur notiek, ir reāli ļoti maz stūrītis no galaksijas. Un Latvija nav nemaz tāda lielā dominantā supervalsts, kas kontrolē visu galaksiju, bet gan vairāk ir tāda uz galaktiskā mēroga samērā neliela valsti, kura kontrolē kaut kādu 0,00x% no visām zvaigžņu sistēmām šai galaksijai. Un tas darbs, kāds mediķim šai nākotnē būtu, šai 2592. gadā, protams, būtu daudz intensīvāks, daudz smagāks nekā citos gados, jo notiek militārs konflikts. Un, protams, citos laika posmos ir arī miera posmi, kad, miera periodi, kad nenāk tik daudzi kritušie, kuri ir jāapste. Un iespējams, ka ļoti daudzus cilvēkiem kā Alesē Dītrihsone būs iespējams izglābt. Runājot par ekonomisko situāciju, ir jāatzīst, ka šai tālajā nākotnē pastāvēs utopiska pārpilnība. Jo no vienas puses mums būs daudzi roboti, kuri palīdzēs vienkārši saražot viskaut. No otras puses tehnoloģijas, instrumenti, darba rīki
attīstīsies daudz tālāk. Un jā, šeit ir arī no manis kā spēles veidotāji pieņemts apzināts lēmums. Politiski izšķirties pa utopisko pārpilnību. Arī šādā tālā nākotnē varētu eksistēt korupcija, varētu eksistēt apzināta politiskā griba turēt plašas tautas grupas nabadzībā un padarīt viņu dzīvi nožēlojamu. Bet es ticu nākotnē, kura tomēr būtu skaistāka un labāka, kurā cilvēkiem būtu pārpilnība, vienkārši tāpēc tehnoloģijas būtu attīstījušās tik tā. Un tas darbs, kuru Alisa Dītrihsone veiktu, būtu arī saistīts ar cipelnētiešiem. Viņi saskatos savā darbā ar cipelnētiešiem, viņi varbūt pat strādāt pat kopā ar cipelnētiešiem, jo cilvēki tomēr ir šai nākotnē neliela daļa no visām intelektuālajām radībām, kuras dzīvo Latvijas Republikā. Pirāta Latvija kā tāda pat nav uzskatāma par cilvēku dominētu, jo ir viena cita grupa ar cipelnētiešiem, proti murjāņiem, kuri skaitliski Latvijā eksistē vairāk nekā cilvēki. Un šāds, nu, kā lai saka, izgājiens ir saistīts ar to, ka cilvēki vēl ar vien esot vienīgā pilsoņu grupa, tomēr pa vidam pieļāva zem manas politiskās vadības tādu lēmumu, ka mēs atvērsimies politiskajām debatēm, vai mums vajadzētu mainīt politisko kursu. Un brīnums, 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 tādēļ, jo tur dzīvoja tik daudz cipelnētieši, tās politiskās debatas noveda pie tā, ka nācija kļūst cipelnētiešiem labvēlīga, draudzīga, un līdz ar to es nevaru pieņemt lēmumu īstenot kaut kādas populācijas kontrolas cipelnētiešiem. Un es mēģināju pēc tam jau atkārtot iesākt politiskās debates, bet viņi kaut kā no šitā negribēja attiekt. Kas man liekas arī samērā sakarīgi. No otras puses ir tik daudz zvaigžņu, tik daudz planētu, ka nav nepieciešamība viņus, nu, kā lai saka, kaut kā arī īsti apspiest, jo ir vairāk kā gana vietas, lai visi dzīvotu. Un, protams, jo vairāk strādājošu cilvēku, jo vairāk intelektuāli domājošu cilvēku, jo vairāk arī ekonomiskais potenciāls un zinātniskais potenciāls. Un šai republikā ir arī viena īpaša vieta, kurā nobeigsies 2592. Gads priekš Dītrihsonas kundzes, jeb jaunkundzes, proti Kiberlatvija. Jā, mūsu republikā ir viena tāda gredzena vieta, viens tāds gredzens apkārt zvaigznē. Un tur ir daudz komerciālās zonas. Tur var tiešām atpūsties, tur var iepirkties, tur var pavadīt brīvdienas. Un tāpēc pēc smaga darba gada šai scenārijā gads nobeigtos ar atvainājumu šai vietā. Un tas izgaismot arī to, ka
šai tālajā nākotnē ceļošana starp zvaigžņu sistēmām nebūtu nekas traks, nebūtu nekas nepieņemams un atpūsties brīvdienās uz kādas citas planētas vai pat gredzenā ap citu saules, nu, zvaigzni. Saula tā jau nav. Tā ir zvaigzni. Tas būtu šai tālajā nākotnē pilnīgi normāli, pilnīgi pieejami. Vai tas tā tiešām būs? To tikai laiks rādīs. Bet, nu, tā bija tāda vīzija, ko es jums piedāvāju. Kā dzīve kādam citam cilvēkam varētu izskatīties šai tālajā nākotnē. Paldies, ka skatījāties!